Dāmas un kungi, ar jums kopā ir raidījums Stīvais nemelo. Patiesākais raidījums pasaulē. Jo, ja mēs te kaut ko izdomājam un izfantazējam, tas ir tikai tādēļ, lai smieklīgi atainotu patiesību. Krievijas opozīcijas līderis Aleksejs Navaļnijs pavadījis 4 mēnešus Vācijā ārstējoties pēc tam, kad viņu mēģināja noindēt. Un, atgriežoties Krievijā, nolaižoties Šeremetjevas lidostā, nekavējoties aizturēts. Значит, я не понимаю, что происходит. Меня одну минуту назад вывели из камеры для встречи с адвокатами. Я пришел сюда, здесь происходит заседание Химкинского суда. И выходит по всей нашей стране, в разных уголках нашей Родины, проверяют. Аккуратно! Кривия тагад visi ir KPSRS. Tiklīdz tu esi atgriezies no ārzemēm, tevi uzreiz paņem ciet, jo iespējams esi potenciālais spiegs. Un, ja jau varēji atļauties ceļojumu uz ārzemēm, tad jau netīra nauda arī tev ir. Putins saka, ka Navaļnijs pārkāpa likumu, jo pēc saindēšanās izdzīvoja. Pēc aizturēšanas internetā tika palaista krimināla drāma par to, ka Vladimiram Putinam Melnās jūras krastā piederošajā miljārdus vērtajā villā ir hokeja halle, teātris, personīgais kazīno, striptīs stienis, peldbaseins un klintī izcirs tunelis ar skatu uz jūru. No Batmana un Supermana Putins nemīstu, bet Navaļņiem gan uzsūta virsū visu Maskavas policiju. Dāčas kopējā platība ir vairāk kā 17 tūkstoši kvadrātmetru. Normāli cilvēki 20 gadus maksā kredītu par 60 kvadrātmetriem. Vladimiram, lai dabūtu šādu īpašumu, laikam bija jāņem hipotēka uz visu savu valdīšanas laiku, kas arī ir uz visiem laikiem, jo pat tad, kad Saules sistēma beigs pastāvēt, Putins joprojām būs cars. Uvažējumie graždaņi Rosija. Hugh Hefners savā Playboy Saurup mājā rīkoja pašas episkākās mūsdienu ballītes. Bet salīdzinot ar Putina dāču, Hugh Hefnera Saurup māja ir vienkārši zem tilta nolikta kartona kaste. Putinam villā ir privātais kazīno. Būtībā viņš piepildīja katra latviešu vīriešu sapni, jo viņam bija pašam savs fēniks. To viņš ierīkoja tikai un vienīgi COVID-19 pandēmijas dēļ, jo visas spēļu zāles slēgtas, a kaut kur savu algu tā vajag nospēlēt. Iskriņi želēju vam radisti i blagopalučie. A našai rodini, našai ļubīmai Rosiji, uspiehov i procvitāņa. Mājūtu čestu! У меня скоро внучка родиться должна. Потому что я не думала, что моя жизнь закончится в фашистском государстве. Это же юность моя, молодость. Раймонд, ты уникальный человек, неповторимый, гениальный. Я так благодарна судьбе, что она связала нас с тобой. Когда-то творческие, по-человечески. И остались эти дети, песни, которые все любят. Я бы, конечно, хотела быть рядом в этот день, но эта проклятая пандемия нас разлучает. Но я жажду встречи. Спасибо тебе, короче, за миллион роз. Не только за те, которые в песне, но и за те, которые мне подарили зрители многочисленные за эту песню. Будь здоров, счастлив. Люблю твою семью, люблю тебя. Маэстро Раймонс Паулс Лилас Майсэдс плаукума носвиняй саву 85-то юбилею. Раймонс Паулс варат бут крутакайс вецис виса Латвия. Jo viņš ir plaši pazīstams visā postpadomju telpā, bet neviens viņu neuzskata par krievu. Visi zina, ka viņš ir kārtīgs latiš. Inters Busulis un Brainstorm arī dzied krieviski, taču visi krievi domā, ka šie mākslinieki vienkārši ir no Daugavpils. Sociālajos tīklos maestro ar apsveikumiem un selfijiem tika nobombardēts, jo visiem gribējās parādīt, ka viņa ar Raimondu Paulu ir tik labi čomi, ka pat apsveic viņu dzimenē.
Kā jau vienmēr, neiztika arī bez svētku koncerta, kurš šoreiz tika pārraidīts kanālā RTV. Daudz ir nesaprašanā, kā šādu godu varēja izpelnīties RTV, nevis Latvijas televīzija. Taču, kā jau vienmēr, izskaidrojums ir pavisam vienkārši. Raimonds Pauls ir no Iļģu ciema, no Pārdaugavas, tātad no rajona. Un rajons, tas jau arī ir reģions. Sveiki! Nāciet iekšā! Uztaisīšu kaut ko garšīgu! Juris Pūce novembrī atkāpās no varām ministra amata, jo mēģināja noliekt, ka neatļaut izmantoja Māra Mičerevska Rīgas domes stāvvietas atļauju. Čau! Ko es te redzu? Veci klienti vienmēr pie manīm. Paskatījos, kas mums te ir. Bet tagad atklājās, ka viņš šim mērķim izmantojas arī Rīgas domes pagaidu administrācijas atļauju. Man šķiet, ka Jurim Pūcem divas atļaujas bija nepieciešamas tikai tādēļ, ka viņš vienkārši neiedz noparkoties. Jo ar divām atļaujām tev ir pilnīgi pofi. Tu iebrauc stāv laukumā tā, ka sadalošā līnija ir mašīnai tieši pa vidu, tev ir viena atļauja vadītāja pusē, viena pasažiera. Juris Pūce ar divām atļaujām bija staigājošs avārijas gaismas signāls, jo varēja parkoties kur un kad vien gribēja. Supermens māk lidot, zirnekļa cilvēks māk pielikt pie griestiem, bet Juris Pūce bija īstens latviešu supervarons un varēja Rīgas centrā bez maksas parkoties jebkur. Nu, Džeki, nu, malač. Juris Pūce, ja būtu palicis varam ministra amatā, arī novadiem piešķirtu riktīgi krutos nosaukumus, ar kuriem čomu priekšā noblutot. Valkas novads tad sauktos Šmigai atlaide. Ķekavas novads pārtaptu par Vistu kūti. Te bija jaunais Vilnis. Ādažu novads Pūces dēļ kļūtu par Čipšulandi. Bet Bauskas novads kļūtu par Pīdiļulandi, jo mēs visi zinām, ka par laimīgu, lai sevi sauc, kas brauc no Bauskas nepiekauts. Privijāt! Latviešu modelis sociālajos tīklos dalās ar fotogrāfijām, kurās parāda, ka modelis Milānā dzīvo kā cūkas. Pritons! Pak! Varu jūs iepriecināt, arī modelis dzīvo Pritonā. Skaistu cilvēku Pritonā, bet tāpat Pritonā. Rekur citāts no Milānā dzīvojošās modeles Vinetas Vilcānes Kirilovas. Esmu tikusi apzakta. Citas meitenes ir vilkušas manas drēbes bez atļaujas, strīdi par to, ka nevajadzētu smēķēt iekštelpās un zvani nakts vidū pie durvīm, jo ballītei pazaudētas atslēgas. Aplūduša dzīvokļa slaucīšana nakts vidū izsisti sirkli. Dažreiz nācās dzīvot ar 7 meitenēm vienlaikus. Nesaprotu, kāpēc tā modele ir tik sašutusi, jo viņa tikko noraksturoja pašu ikdienišķāko dzīvi jebkurā Latvijas dienesta viesnīcā. Ja viņa šādi izturēs 4 gadus, dabūs bakalauru. Un universitātes laikā jau tā arī ir, ka lielāko dzīves pieredzi tu iegūsti kojās, ne jau lekcijās. Protams, tā pieredze dažreiz ir tik bagāta, ka pēc tam vajag kodēties, bet turam negadās. Pieņemu, ka modelēm dzīvojot kopā, ēdiens no leduskapja pazūd bieži, jo modeles jau visu laiku dzīvo pusbadā, lai būtu tievākas. Tad nakts vidū daudzas pamostās un gribās rīt, un viņām ir rīšanas lēkmes un izrī uzreiz visu leduskapi. Dažreiz gadās aplauziens, tu pamosties priecīgs, ka tu līdz izrīsi visu, kas vien ir. Atver leduskapi, atur tukšums, kāds tevi jau apsteidza. Skopākās modeles, tāpat kā skopākie studenti. Tiklīdz Ome ir sadavusi no laukiem riemo, visādas burkas, vistiņas, apēd visu uzreiz, lai pārējām maitām netiek. Pak! Pie vīrieša Latgalē atrodas 70 šaujam ieročus, 1500 munīcijas vienības, 20 sprākst ierīces un 350 gramus sprākstvielas. Es vēl saprotu, tu mājās glabā divus šaujam ieročus, katrai rokai pa vienam. Ar šim bija 70. Viņš varēja šaut ar katru roku, katru kāju, ar muti un vēl ar starpkāju. Es visu laiku, kad tas bija atļauts, braukāju uz Latgali uzstāties un vienmēr bija jautri. Bet palasot ziņas masu mēdījos, man vienmēr šķiet, ka Latgali tie ir kaut kādi mežonīgie rietumi. Ja kādu novāc ar nereģistrētu šaujam ieroci, tas vienmēr noticis Latgalē. Ja kāds paņems ciet par nelegālu cīgumu benzīna vadāšanu, viņu vienmēr aiztur Latgalē. Policija aptur nelegālas marihuānas audzētavas darbību, Latgalē samazinās darba vietu skaits. Tautā runā, ka šis aizturētais patiesībā bija kardināls Pujāts, kurš ar šādiem te līdzekļiem domāja iet cīņā ar esošo liberālo pāvestu. Un ievēlēja Ratzingeru.
un Ratzingers arī tagad ir. Es uzskatu, ka galvenais ir Ratzingers, nevis šitas. Amerikāņiem ir Rambo, Jones, Vicks, Komando. Viņi visi ir mīkstie. Mums ir pujāts no Latgales, un tas ir spēks. Divus mēnešus pēc kāzām izjukusi Lindas Mūrnieces trešā laulība. Kļūs par Freibergas kundzi. Tu esi aprecējusies šogad Covida laikā. Plašplēšu dienā ar džinsām un ar tēkrekliem. Kāpēc tāda vispār tā ideja bija jums? Mēs īpaši ilgi nespriedām. Nu, tur pagaidīsim labākas laikas. Jūs trīs mēnešus draudzējāties sanāk, ja? Gan, nu, tik daudz vēl nē. Izskatās, ka Lindai Mūrniecei precēties patīk. Un patīk tik ļoti, ka viņai šajā jomā jau ir plaša pieredze. Saka, ka puse laulāto pāru agri vai vēlu izšķirās, taču tā nav. Statistika ir tik slikta tādēļ, ka ir tik daudz tādu Lindu Mūrnieču, kurām precēšanās ir hobijs. Daži sēž garāžā, daži kolekcionē ieročus, daži pracās, nu katram savs. Lindai Mūrniecei ir paveicies, ka viņa nekad nav strādājusi gatarī. Citādi viņai visiem laulības un saderināšanās gredzeniem uz rokām pirkstu nepietiktu. LNT bija tāds šovs Precamies. Lindas Mūrnieču šovs varētu saukties Precamies. Un Precamies vēlreiz. Un davai vēl vienreiz. ASV prezidenta amatā beidzot iecelts Joe Bidens. Skairs, ka ar tādu uzvārdu bērnībā viņi visi čomi savukāja par bidē. Tātad bidē tagad dzīvos Baltijā namā, un viņš jau ir riktīgi sagruzījies, jo uzzināja, kāda villa pieder Putinam. Viss Baltais nams ir 5000 kvadrātmetru liels. Putina villa vairāk kā 3 reizes lielāka. Kad Bidens tiksies ar Putinu, Putins prasīs, kā Bidenam iet dzīvojot viņa Baltajā dārza būdā. Dāmas un kungi, ar jums bija stīvais nemelo. Tiekamies jau nākamajā epizodē. Izbaudām pēdējos maisēdes mēnešus, jo vakcinācija nāk virsū arvien pamatīgāk. Visu labu!